Regulārās sezonas noslēdzošajā spēlē mājās pieveicām kuldīgu, es teiktu, ka tādā sarežģītā un diezgan smagā cīņā. Ko tu pats saki par šodienas spēli? Nospēlējām diezgan labi, izpildījām visu, ko treneris mums gribēja, ko mēs paši gribējām. Ir, kur, protams, uzlabot vēl sev, bet nu, tā vispār ļoti labi nospēlējām. Ar šo uzvaru pirmkārt noslēdzam 9 uzvarēto mājas spēļu sēriju. Regulārā sezonā viena komanda Liepājā nav mūsu pārspējusi. Nu, kā tad tev pašam šķiet, kas tad ir bijusi tā panākuma atslēga, kāpēc mums tik veiksmīgas spēles ir Liepājā? Nu, man liekas, ka tik veiksmīgas spēles Liepājā bijušas, jo mums ir mūsu skatītāji tepatās, mūsu atbalsts vienmēr. Vienmēr foršiņas dzirdēt, satikt. Jā, tas arī varētu būt tas. Ok, ieminējies jau, ka ir lietiņas, kas ir jāuzlabo. Pa taisno dodamies uz play-off pusfinālu. Pirmā spēle nākot laukumā būs super atbildīga. Tagad būs brītiņš piestrādāt. Nu, kas tad ir tās lietas, kur vajadzētu vēl padarboties? Vajadzētu padarboties uz uzbrukuma iepauzēšanas. Mēs visi sasteidzam un man personīgi vajadzētu izlabot bumbiņu savākšanu. Ok. Šī sezona arī tev gribētos teikt, ka tāda diezgan spilgta, spēlē pārsvarā pirmajā virknējumā, spēlē ar labiem partneriem, spēlē lielas minūtes. Kā pats jūties šajā lomā? Vispār ļoti labi, bet dažreiz stress uznāk, ka ir svarīgas spēles laukumā. Ok. Šodien laukumā pretējā pusē bija kuldīgas komanda un izšķirošais mačs tieši pret tavu bijušo vienību, kur joprojām daudz tavi draugi, cik es zinu. Kādas varbūt sajūtas ir par to, ka pretī nāk tieši tev bijusī komanda šāda atbildīgā cīņā? Nav tik stresaini, viņi man pazīst, tad nav viss nav tik stresaini, jo viņi man pazīst un nebūs tā netīrā spēle tik ļoti. Mēs tā pacīnīsimies pie Boru, bet es zinu, ka viņi man neliks ar elkom pa mutu un viss šitie netīrā spēle. Ok. Kā jau iesāku, jau iepriekš pusfināls ir nākamais, kur mūs atkal varēs redzēt laukumā. Kas mums vēl pa mājas darbiem būtu jāsagatavo? Viens ir tas, ko teica, iemācīties nesteigties ar bumbiņām, bet sagaidīsim savu pretinieku, noskaidrosim, kas tie būs un noteikti gatavosimies pilnā nopietnībā. Kas vēl palicis? Vienkārši jau attīstīt ātrumā un tehnikā. Realizācija. Okay. Novēlēšu tad atlikušajā laikā līdz pusfinālam to visu piepildīt. Noteikti ceru, ka manēžā atgriežamies ar skaistām spēlēm, ar skaistām uzvarām un dodamies taisnā ceļā uz lielo finālu. Labi, paldies!